Čau! Es redzu jautājumu jūs acīs. Kas ir tas? Tas ir salavecīts īstenībā, kurš ir uzkarināts uz lampiņas, kura ir aizkarināta aiz, kā šo sauc? Rokturis. Aiz rokturu, kura ir aizkarināta aiz, kā šo sauc? Ok, tas bija joks. Šodien, un starp citu, šis ir Drunk Kitchen. Drunk? Jā, bet mēs dzersim šodien kakao. Forši, uzreiz kā Lauris Zelāns tā mierīgāka epizode. Vai? Tu gribi dzert? Nē. Mums šodien viesos ir kas? Lauris Zelāns, everybody. Mēs varam samīļoties, jā? Jā, vai čau. Šodien, ņemot vairāk, ka šī epizode izies tieši 1. Janvārī, Čāvinieks visiem pohās. Es ļoti ceru, ka jūs šo skatāties un jums nav slikti. Sāksim ar to, tev ka man ir... Tev nav šampanietis vai vīns? Man ir sagatavots brīnums vecīt. Jā. Un vēl mums būs lielās egles iedegšana. Kura ir lielā? Nu, manuprāt, diezgan acīm redzams. Daudz baltu... nē, pagad. Laimīgi jauno gadu. Tur bija eglīte iededzies. Un lūdzu brīnums vecīt arī. O! We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Eglīte. Tagad eglīte, jā, iedegas. Būtu ātri kaut kādu novēlējumu visiem jaunajā gadā. Skatieties Drunk Kitchen, komentējiet Drunk Kitchen, lūdzu, ja mums iepriekšējā video ir 6 komentāri, lūdzu komentēt. Jāsasniec, tagad ir vismaz 31, lai pārspētu rakstu. Bet kamēr vēl deg, viss, ko es gribēju pateikt. Viss. Viss ir. Jā. Es savukārt, paldies, laimīgi jauno gada. Kādas tev ir attiecības ar ēst gatavošanu? Nu, varētu būt labākas. Protu pagatavot pelmeņus. Ok, tas jau ir. Jā, tas ir diezgan, jā. Jo ir grūti. Saproti? Nepārcept, tas ir viens, bet neizcept, ka tur iekšā gaļa vēl. O jā, arī fakts, jā, vai sasalusi vēl. Jā. Nu kaut kādas tādas, nu es esmu pašos pamatos gatavošanai. Tu nenomirtit viens pats palikt mani? Es domāju, ka nē, pirmo nedēļu. Ok, tas jau ir labi. Otrais mūsu standarta jautājums, vai tu esi skatījies mans video? Nu, drusciņi. Un tu zini to, ka es dāvinu dāmanas visiem, kas ir pirmo reizi pie manas YouTube kanāla? Nē, to es palaidu garām. Bet jā, es dāvanu dāvanas visiem, kas pie manas ir pirmo reizi. Ok. Un tu neesi izņēmums. Why? Es ļoti ceru, ka tev nav šī lieta. Un uz tās lietas kādi ir rakstīts arī tavs vārds. Tā vienreiz man Markus Riva teica. Ko tad? Un viņš man uzdēnēja tualetes papīru. Fuck. Nu labi. Man tas nav tos papīrs. Oh, fu. Tas ir kaut kas, ko es gribētu, lai man kāds uzdāvina. Aha. Tas ir Laura Rēnika Ziemassvētku disks. Wow! Un tas ir DVD! Jā, tur ir video no Arēnas Rīgas. Bet gribu jūs foršāko. Man arī ir tāds disks. Es arī viņu sev nopirku. Bet, un tu vari atvērt? Varbūt atvērt? Jā. Galvenais, kad ir rakstīts Rain X. Jā, bet es saku, tavs vārds arī šeit ir. Cik jauki vārds! Un ei, es uzskatu, nost. Ne teicu vaļā? Jā. Es uzskatu, ka mans viens no dzīves, tā kā, mans tā kā purpose. Nu tātad tavs mans, mērķis dzīves, jā, mērķis, tavs sauciens. Mans sauciens, tieši tā ir būt vienai no labākajām Laura Rēnika fanēm un atbalstītājiem, jo es viņu no visas sirds mīlu. Nu tā kā tiešām. Jā. Šis ir atklāsmes brīdis, vai Nē, tiešām tā ir? Tas nav atklāsmes brīdis, tas ir vienkārši fakts par mani. Ok, labi. Un es uzskatu, ka viss, jebkuram latvietim, ir jābūt Laura Rēnika diskam kaut kādā formātā. Ņemot vairāk to, ka tu strādā arī rādio, tu varēsi kādu dziesmu no tā diska arī uzlikt. Man... Nav uz kā vienīgi tur, nekas bet es atradīšu viņu internetā. Tur. Ja? Nu, jā. Šis disks ir bišķi tāds, es esmu kā tu teikt, autentiskāks, jo es viņu nopirku actually tajā gadā, kad viņš iznāca, kas ir 13. Gads koncertā. Un tad es arī satiku Laura Rēnika pirmoreiz, un man ir šis disks ar autogrāfu. Jā. Wow. Lai tu nejustos, nu, tā kā tik nedaudz sēd par to, ka tev nav tāds disks, es tev parakstīju to disku. Nopietni, tu atstāji, nu, tas ir gandrīz tas pats, ja labākā fane, lielākā fane paraksta disku Laura Rēnika. Nu, tas ir gandrīz tas pats. Zinu, tu rakstīts Laurim. Paldies, Lauris Rēniks Laurim, un tas ir D? Tas ir tā kā I un D. Paldies, sirsnīgs, ne, nopietni, tas ir man. Nu jā, tas tev. Cik forši, tagad, paldies. Tagad, un plus mēs esam draugi, wow, nu es uzskatu, jā. Nedaudz esam draugi. Jā. Un mums ir vienā disks. Tas varbūt mainamies? Nē. Šis ir ar asrām dabūts disks, es nevaru viņu tā vienkārši atdot, jā.
Bāc, cik jauki. Nē, tiešām es novērtēju, paldies liels. Tur ir veselas 23 dziesmas. Ar videoklipiem. Nē, kas, ka šo visu uz koncertu uzvedumu var paskatīties YouTube bez maksas, tev būs disks. Nē, ja godīgi, man arī Lauris Rēniks patīk. Jā, bet es pieļauju, ka ne tik ļoti, cik tev, bet nu, es zinu, piemēram, snieg tik neprātīgi balti. Tālāk aizmirsu. Un man bāka zemē šonakt augsti. Un es nezinu, pa kuru laiku... Ties, kā var te nezināt? Labi, no, es zinu, tikai sirds sādīgi neparasti. Nu, tas jā. Ir jāzina. Un es skrienu. Es vienkārši prātoju, vai tev kaut kad Lauris Rēniks arī nepatiks? Nekad. Nu, vienīgi, ja viņš, nezinu, kaut ko man slikti izdarīs. Es tur pateiks, fuils! Es izaicinu Lauri Rēniku, lai viņš ieraksta komentāru. Es izaicinu Lauri Rēniku, lūdzu, sūtiet visi viņam šo video izgriezto daļu. Iefilmējiet, sūtiet, lai viņš iekomentē. Lauris Rēniks ir amazing, un viņš man patīk nevis tikai tāpēc, ka vienkārši Lauris Rēniks un bērnība turēc, ka viņš ir actually ļoti, ļoti jauks, viņš mums dāvināja puķis vienreiz. Tā kā viņš ir ļoti tās puķis, vēl kuram ir. Kas tās bija par puķēm? Nu, es viņus sakal tē. Ā, nē, labi, arī labi. Nē, nu, Lauris Rēniks no... Mākslīgās uz kafiņiem panes, tāpēc arī turās vēl. Mēs sākam gatavot. Ko mēs šodien gatavosim? Es nezinu, tu atceries, bet tu man kaut ko paprasīji par zilo sieru. Jā. Man garšo zilais sieru, un tad bija stāsts par to, kā man meksikāņu restorānā nepatika zilais sieru. Es izdomāju, ka mēs gatavosim arī kaut ko ar sieru saistītu. Okay. Tas ir brī sieru. Ļoti labi. Jā. Bet tas, ko mēs gatavosim, ļoti simple dimple. Svarīgākais, pirms mēs sākam gatavot, mēs taisīsim kakao. Man ir divi varianti. Man ir šis te, kāds Santas Choco Truck, kas ir, tie ir tipa maršmelos, kādas bumbas un miks. Bet šis būs vienkārši tas, kas šeit ir sagatavots, jā. Miks? Dukurs vai? Nu, lūk. Reku viņš. Jā, tas reku viņa bilde. Bet ir otrs variants, kas ir mana recepte, kuru es esmu taisījusi tagad pēdējā laikā ļoti daudz reizes. Un esmu dzirdējis ļoti labas vārdus no cilvēkiem, kas ir nākuši ciemos un dzēruši. Tā kā, ko tu gribi? Gribi kaut kādu mika dukura dzērienu vai tomēr manu? Ui, es izgrakšanēju pirkstus kājām. Tagad es priekš tevis gribu nokrakšanāt kāju. Pagad, lai visi dzird. Ne. Tur cits nokrašķēja. Jā, kaut kā dirsa skals. Kaut kur. Tad, ko mēs taisam? Mama? Taisam tavu. Taisam okay, tavu. Taisam. Ja viņi tā ir izslavējuši cilvēki, taisam tavējo. Tātad, šis mūsu krūzītis. Šis krūzītis mums dāvināja Ziemassvētkos. Apsēdz Ziemassvētkos. Paldies. Jā. Nav nekā līdzi. Bet Ziemassvētki jau ir pagājuši, tā tas... Ok, tirs sunim domā tie rīksti. Jā, jā, nē, es tieku tevus rīkstus. Zini ko, varbūt taisam gan, lai mums ir iespēja tagad pagaršot, pamēģināt. Prāns, tu esi tik gudrs. Tev ir izglītība augstākā? Bija, vairs nav. Kur palika? Nē, es nepabeidzu. Man ir nepabeidz. Cipiec, es arī nepabeidzu. Arī? Kur tu mācījies? Jā, es mācījos Liepājas universitātē sabiedrisko attiecību vadību. Es tiku līdz 4. Kursam un aizgāju prom. Mēs filmējam? Jā, 30 minūtes jau. Nē, es jau domāju, būtu tīzliem, mēs visu šo nebūtu filmējuši. Jā. Tātad, ok, tad šeit mēs taisam manu recepti. Labi. Un šeit tu vari sataisīt šito recepti. Ā, uz divām krūzītēm? Ok, oh, labs. Es biju, labi, tu esi vēl gudrāk nekā es, tev ir augstākā izglītība. Ceturtais kurs, man nav. Tā, izskatās, ka te ir viens, bet viņa dalīs mums pusēm, ja? Produced in Europe. Europe is my home, Europe is a family. Ne? Bet jūs strādāji radio, tev šī dziesma drīz būs jāskantina visu laiku. Tā ir Andra Kivišs, supernovs dziesma. Ak, Dievs. A tev man liekas, viņa vēl nav nopludināta nekur. Viņa ir. Ir jau, ja? Jā, viņa Spotify jau ir. Viņš pats viņa ir nopludināta. Viņa ir iesniegta. Pats viņš ir nopludinājis. Nu, tā dziesma, supernova ir tāda noteikuma. Līdz, ko tu viņu iesniedz, viņu var radīt cilvēkiem. Tad laba dziesma vai? Ļoti laba. Bet es saku, tu viņu klausīsies. Bet vēl klausīšu. Nu, labi, ļoti okay, klausīsies. Okay, labi. A, ja tev, piemēram, patīk kāda dziesma, tu vari viņu pats tā kā ielikt radio? Nu, ir kādas reizes, kad varu, jā. Bet jābūt kaut kādam pamatam, jābūt stāstam apakšā zem tā, kāpēc es viņu skandinu. Tad es viņu varu ielikt, jā. Šitos es esmu redzējis TikTokā un kaut kur. Un vienmēr esmu gribējis pamēģināt, kā viņš darbojas. Sanāk, ja es... Uztaisīt tagad dziesmu,
Un tev teikt, Lauri, tu mani pazīsti. Viņš izlādējās. Nē, viņš ir rīk stingri jāspēc, viņš ir labi. Jā, labi. Nu, stāsti. Un es tev saku, Lauri, mēs esam draugi, vai ne? Mums ir Laura Renika diski apiem. Uzliec man dziesmu lūdzu. Laura Renika? Nē, manējot, ja es esmu iedziedājis kaut ko. Viņi varētu uzlikt, tāpēc, ka mēs jau esam pazīstami viši. Nu, es izdomātu kaut ko, lai es viņu varu uzlikt. Mm-hmm. Jā. Es izdomātu. A tev nebūtu tā, ka tev ar augšām jārunā? Vai tu esi tā augša? Nē, es neesmu augša. Tad viņš izvēt? Nu, varbūt būtu, jā. Varbūt, ja tu nāktu, piemēram, uz interviju, tad man būtu jārunā noteikti. Jā. Kas tur jādara? Tur instrukcijas kāds? Es jau izmetu. Zini kā? Te ir jāpielēt tādu tagad. Nu, tu lai pienu klāt? Jā. Pamēģinam arī pēc tās pašas sistēmas. Es citreiz vienkārši pēkšņi sāku runāt tā, ka man mutē kaut kas būtu. Nu jā. Nepievērks uzmanību, jā. Bet jā, par radio jums ir radio kari. Es redzu, viņš ir mans konkurents, viņi nerunāšu, tāpēc, ka viņš EHR-ā strādā. Nē, nu... Iedrēt man to bzbz. Ņem to bzbz. Paldies. Nu, nē, negluži, nav kari. Protams, ka... Kaut kādā ziņā rādžiņi sacenšas savā starpā, bet es tam tā baigi nepievēršu uzmanību un gribētu, nezinu, nu ne te izskaust to, bet no es jebkurā gadījumā neesmu no tiem, kas tur, ja viņš ir citā rādio, tad viņš nav cilvēks, kur es gribu satikt. Nav tā. Bet, nu, protams, jā, konkurē savā starpā. Bet rādio... tas tā vienmēr ir bijis un tele visam tā ir. Kā tev liekas, tagad rādio klausās mazāk nekā kādreiz? Es domāju, ka vispār tā kopumā ņemot, jā, varētu būt, ka klausās mazāk, jo ir ļoti daudz, nu, vienkārši citu platformu arī, kur patērēt savu laiku. Bet, ja tu man jautātu, vai radio izmirst, es teiktu, ka nē. Jo tāpat vienā brīdī cilvēkam pienāk tāda sajūta, ka, nu, tu tā kā vari pāriet uz Spotify, ja? It īpaši tev ir Spotify Premium. Yeah. Cik daudz reklāmu tev ir šeit? Nē, man nav Lārim Rēnikam. Lārim Rēnikam. Manam rādžiņam radījums. Tā nav konto, reklama EHR. Tas viss, es visu likšu okay. Jā, es domāju, ka mēs lamājamies visu rādījumu. Ko es tur stāstīju? Nu, ka rādio neizmirst. Jā, neizmirst, jo vienā brīdī tik un tā pienāk tā sajūta, ka ir vajadzīgs kaut kāds dzīvais saturs. Dzīvais saturs tādā ziņā, ka, nu, ka kāds reāli parūpējis par to visu, ka tu, nezinu, playlistes ir jāsastāda vēl kaut kas, nu, kaut kāda aktivitāte, spēles, konkursi. Jā, es nespēju, es gribēju, bet... Brāt, vai es esmu Jā. Jā, nu, tad sāk pietrūkt tā cilvēkam tā dzīvā satura. Tāpēc rādžiņš ir tas, kas kaut kādā ziņā kaut kur pielāgojas tam, kas notiek pasaulē vai par to pašu internetu runājot vai par sociālajiem tīkliem, kur tas viss virzās. Tā ir nemirstoša lieta. Tāpēc tam būs būt. Bet nē, īstenībā runāt par radio tev, diezgan forši, ka tu strādā tieši tur, jo man ar radio tev ir ļoti siltas atmiņas. Jo, kad man bija 19, es strādāju pa vasaru kafēnīcā. Es strādāju tādā kafēnīcā Liepājā pie Olimpiskajā centrā, un šī kafēnīca viņiem skanēja radio. Un tas radio, kas tu skanēja, vienmēr bija radio tev, un tur bija tas Rudolfs kaut kas. Švēde, jā. Un vēl viens. Un kopā ar viņu? Nē, otrs arī vēl bija. Toms Palakens. Jā. Renīvējs, man vienkārši ir silts atmiņas ar to radio, jo tas bija... Jā, jo es kādreiz klausījos EHR, pirms parādījās pirātiskā mūzika, tagad es vairs nedaru Spotify maksāt. Un es klausījos to EHR pirms tam. Radio tev man ļoti iepatikās tas, ka ir populārās latviešu mūzikas. Jā. Un arī kaut kādas ārzemi. Jā. Un pateicoties kaut kādā ziņā arī radio tev, es sāku klausīties vairāk latviešu mūziku, jo man iepatikās tur. Es varu stāju gadā bija populāra Aiša ar savu to tur. Nu, kaut kāda dziesma, viņa tur bija populāra. Kur mēs garšojam pirmo? Iztais viņa ap divi diezgan amazing, it īpaši tas, ko es taisīju. Nu, tāpēc, zini, kāpēc? Tāpēc, ka maršmelos ir rozā. Viss rozā izskatās bišķi labāk. Ok, tad mēs garšojam šido pirmo, vai šido, un tad labāko uz otru. Davai, sarunāši. Okay, nu, priekā, davai. Provējam. Viņš ir tāds ūdeņains, nē? Jā, man liekas, ka bišķi pamaz tā... Cukura? Varbūt arī tāpēc, ka viena pats bija domāt vienai krūze, nevis divām lielajām, varbūt tur ir tā problēma. Jā. Nu jā, viņš liekas vienkārši tāds. Bet tie maršmelos ar citu var pakust, un tad varbūt būs labāk. Jā, bet tur iekšā vēl ir tās šokolādes bumbas. Ah, jā, kur tās palika? Pagaidām, varbūt vajag izmaisīt, varbūt viņas nav izmaisīt. Varbūt es viņas iemetu tikai sev. Nē, man liekas, iemeti tev. Nē, man liekas, tu meti. Un šitā krūze bija tajā, ārā, kur bija bumba. Es metu.
šodien ne. Nē, nu garšo kā kakao. Ūdeņains kakao. Nu, reizi, jā. Bet, ja tu zināt, kā šis garšo? Tiešām? Nē, tā kā tiešām, tiešām? Cik daudz tu iebēri? Vienu karotīti. Ar kalniņu? Ar vēl vienu papildus karotīti. Gribi, lai mēs dzeram jau to? Nu, pagaršot, jā. Kā tev ir ar gatavošanu, tikmēr izstāsti? Man ir tā. Nu, te priekā, ja? Tagad šis ir tas slavenais. Ok. Viņš garšo citādāk. Zini, kas ir mans noslēpums? Konjaks. Tad viena no manām mīļākajām rubrikām šajos video ir kā es uzzināju par tavu eksistenci. Ok. Man jākomentē tas, ko tu stāstīsi? Nē, es tev stāstu. Nu, blin, cik garšīgi. Es zinu, tur jau tā lieta. Nu kā, es vispār ļoti biju liela, tā kā, nu es nezinu, fani, nē, bet skatītāju Ghetto Games video visādiem. Dievi, nu runā ar Zeltiņu, tajā laikā, kad bija visi tie Jelgavas bosi, nē, Jēkabpils bosi, visi tie video, tur visi tie neloģiski, nu visi, ko taisa Zeltiņš dievināja. Tad viņš laikam aizgāja, un tad parādījies kaut kā tu, un bija viens prīkals, ka varēja ielikt bildi Instagramā, storijā, un tad viņi pārplicēs. Jā. Un es speciāli noskrīnoju to bildi, jo es viņu atradu. Jā, bāc, man liekas, es zinu. Šāda bilda. O, nē, tā nav tā. Hip-hop festivāls. Vai. Tas notika laikam Ventspilī vai kur? Jā, jā, un tas ir Gigi-fest, tas notiek katru gadu. Jā, un es domāju, man nav nekādas saistības ne ar šo raidi, nu, kas būs, jā, man nav nekādas, es nebraukšu, neplānoju, bet domāju, jā, ieliek, lai man pārliekās, un tad es pārlieku, un tu pārlieku. Cik forši! Nu, lūk, un tad es kaut kā, man liekas, sāku redzēt kaut kādus tavus tos šovus YouTube-os, kaut kādus tur. YouTube-os. Jā, nu kaut kur kaut kas tad bija. Tad kaut kā vienmēr ka tu eksistē. Zinks, bija man tāda pēdējā laika tāda nelielā sapīta saistībā ar Ghetto Games. Jā, saki. Jums bija gada palva. Tā, es tūlīt aizsūtīšu ņem ziņu. Nu, uzbraucienu no Ilzes Dū. Nē. Labi, labi, no? Nē, lai mans vārds tiek rakstīts Samsungā. Es jokoju. Ei, tā novast. Bet tas ir labākais telefons ever. Labākā firma. Live with that. Tā ir. Man nekad nav bijis iPhones. Samsungs ir the best. Es tev nopietni saku. Tev ir kaut kad bijis Samsungs? Look! Live with that! Man bija Samsung S6 Edge. Personally for me, iPhones ir daudz labāks, jo man ir, viņš ar AirPodiem savienojas, ar Apple Watch savienojas. Jā, ir tie visi Galaxy, visi tu man nestāsti, es zinu, jā, es esmu redzējis visiem jums tās reklāmas, visas, jā. Kas par Ghetto Games un Gat Ball, saka? Jā, man tur neuzveicina. Viņš bija sēd, bet tad es sapratu, ka man nav nekādas sakara ar Ghetto Games. Un vēl es skatījos to video, kur viņi tās prasīja naudu, cik maksāšu motkas. Es ceru kādreiz, ka man ar tas dzīvē notiks. Tu vari izstāstīt, man es varu tagad novadīt. Es gan nekad neesmu vadījis. Jā, nosaukums tā ir stila patruļa. Ok. Jā, stila patruļa? Lupatu patruļa. Labdien, labdien! Mēs intervējam, jā, tagad cilvēks mēģinam noskaidrot... Tad apģērbs, jā? Jā. No kurienes ir, cik maksā? Sākam ar cepurīti. Cepurīti man atsūtīja KFC pa brīvu, es viņu customizo, viss šis ir mans pielikts, tā kā cepurīti ir pa brīvu. Maiciņa krekliņš ir no H&M, nopirku nemērot, 9,99. Nemērot? Nemērot, der. Tāpēc, ka man nebija laika, es krēju. Melna maiciņa, nezinu, atradu kaut kur mājās, Liepājā, nezinu, kur dabūju. Bikses, manas mīļākās kargo bikses vanabī no Sinsē, noteikti maksāja 15 eiro, nu 14,99, jo tur viss tā maksā. Tad dārgākais atribūts Airpods. Protams. Tad, jā. Bet man ir nozīmītas, kuras es šī man atdevu, šitos man arī atdevu. Un zeķes, jaunas, ar mopšiem, no House, maksāja 3,99 nocenoti. Cik tad ir kopā? Īstenībā... Nezinu, es šeit. Ļoti, ļoti, nu tā izdevīgi, es teikšu. Jā. Paldies, mēs ejam tālāk. Paldies. Es nolēmu un nedaudz papildināt šo var tādu kā rubriku, kuru es pagaidām saucu neļauj viesim uzreiz braukt mājās prom, lietas tam atbildēt vēl uz pāri jautājumiem. Šis viss prikols ir kā tests, tāpēc ierakst lūdzu komentārā, vai man turpināt šādu jautājumu rubriku, un cerams, ka jums patiks. Šis ir kaut kas jauns, ko jūs neesat redzējuši, bet doma ir tajā, ka es tev pateikšu, es tev nolasīšu citātu, un tev ir jāuzmina, kurš to ir pateicis. Ā, cerinājuši. Tātad pirmā citāte.
Esmu dzīves piemērs tam, citāds. Esmu dzīves piemērs tam, ka sapni piepildās. Lauris Zelāns. Jā. Bet kādam... Bet tu vari dot variantus. Bet kādam pieder šī cits? Jims Kerijs. Jā. Otrais. Jā. Radoši man ļoti patīk darīt trakas lietas, pat nejēdzīgi trakas lietas bez robežām. Lauris Zelāns. OK. Pareizi? Jā. Man ļoti patīk, ka cilvēks smējas un tiem ir laba enerģija. Zauris Lalāns. Jā, malc. Labs! Kāpēc tu izraudzījies visus šos te, nu, manējos? Viņš likās interesanti, vai tu tagad sapratīsi, vai tu zini, ko tu runā jā, apkārt. Jā, protams. Bet tu visu uzminēji 3 no 3. Nevienu vienreiz es jau to pateiktu, jā. Bet labs! Paldies liels! Lūdzu. Tu vēlreiz atgādināji cilvēkiem pilnīgi patiesību. Jā. Vakar tu biji darbiņā, ne? Jo es dzirdēju, ka tu biji darbiņā. Jā, jā. Es arī rakstīju to radio. Tu saprati, ka tā bija? Jā, protams, jā. Jā? Nu, bet, protams, jā. Jo bija tā, ka mēs braucam, es dzirdu, man taisot sokas kaps, es nezinu, kas tā bija atbildi, mēs par neinteresē, kas bija reāla atbildi, jā. Un es tādu, nu, jāuzrakst, katru bija 27202, 27202, jā. Wow, cik ātri iesēžas atmiņā, ne? Ļoti vienkāršs numurs. Tas nebija suns, kas bļāva. Tā bija vārde, tas bija Taurenis. Tā es nedzirdēju, vai tu pateici? Nē, es pateicu. Un es vēl pateicu paldies jums, draugi, par ziņu. Es uzreiz sapratu, jā, ka tu tā esi. Nu, pirmkārt, varēja bildi redzēt. Ā, bildi varēja redzēt? Nu, bet, protams, tu rakstīji WhatsAppā. Nu, jā. Aiziet, kas ir jādara? Nē, krauči, mums tā doma ir, ka šito vajag... Es jau pasāstīšu, viņa bija sasalusi? Jā, viņa speciāli atsaldēja. Labi. Krauči, viņu vajag bišķi mēs daudz. Jā, nu. Rulēsim. Es jau šodien vārdus aizmirstu, ceļu skaņām. Jā, es saprotu. Mēs viņu izrulējam, tad mēs ieliekam iekšā sieru, izrulējam vēl divus. Un pārliekam pāri, un tad mums vajag tā sagriežam. Nē, no sākuma izrulējam, ieliekam, saliekam pesto, tad pārliekam pāri, sagriežam, iegriežam. Un tad ar sasam sekliņam un iekšā uz kādām 5 līdz 10 minūtēm. Un... Uz cik grādiem? Tā ir rakstīts no 75-90. Labi! Izstāsts pēc ādas, kad saspiež un tas stries. Nu, man tā ir varbūt viņai tā jau ir pensionāri. Nē, nu viņa noteikti ir pensionāri. Nē, termiņš ir kā labi. izskatās, ka nevajag mēs pagaidām. Nē, varbūt man bail, ka es viņu nedabūšu nospistam no tā galda, tāpēc es par miltiem runāju. Jā, uz platformas vajadzēja pabērt miltus. Dā! izskatās, ka nevajag. Nu jā, šitā te sit no apakšas? Nu. No dubsīša jāsit, nē? Galvenais ir sist. Redzi, no augšas nestrādā. No dubsīša vajag. Nu, labi. Da, labi, es taču nezinu. Tagad tu vari pastāstīt, kā tu uzzināji par manu eksistenci. Par tavu eksistenci, jā. Kā es uzzināju. Jo es gribu, lai mēs par manu parunāju. Jā, ļoti labi. Jo tā ir mani tā kā vienu mīļākam tēmām, īstenībā. Nu, es. Nē, viss okei. Okay. Foršs jautājums. Paldies tev liels. Paldies tev, ka tu tagad atbildēsi uz to jautājumu. Jā, es nezinu, pirms tu mani uzaicinājuši, to es tie nezināju. Nē, es jau... Man šķiet, ka tas bija vienkārši scrollojot TikToku. Jā, man tā šķiet. Jo es te biju redzējis jau pirms tam, For You page'ā vienkārši parādījies TikTokā, jā. Un es vispār ļoti ātri tā kā piefiksēju lietas un atceros, jā. Lietas. Es... Lieta. Lietas, notikumus un cilvēkus un tā. Ļoti ātri piefiksēju un atceros, un ja es, piemēram, tevi tavu sitienu vienu reizi ieraugu, tur drusciņi paskatos, un vairs nekad pēc tam līdz mirkliņu, kad mēs dzīvē vienreiz satiekamies, es te tik un tā. Tā kā atcerētos. Nu, ja es tevi, piemēram, veikalā pēkšņi tur ieraugu, es uzreiz atcerētos, ok, es zinu, kur es viņu redzēju. Ja mēs tagad iet pa ielu, jā. Un es tā pateiktu čau, tu man pateiktu čau atpakaļ? Jā. Okay. Jā, noteikti. Tas ir mans viens no tādiem pazīšanās indikatoriem. Jā. Jo zini, ir tie cilvēki, kur tu redzi, tad zinu, bet vai teikt čau? Jā, man tu droši var teikt, jebkurš man tā var teikt, jā, kas grib mani sveicināt, var droši sveicināt, es teikšu noteikti uzreiz čau. Tam, un pēc tam tu pati mani uzrunāji atsūtīt tev vienu video, kas ir, kur man bija jāpasaka kaut kāda daļa, jā, un tad tu pārējie teici arī, nu, tātad vairāki sabiedrībā zināmi cilvēki kaut ko tur teici, jā. Kas tur bija? TikTok ir pārsvarā. Jā, kas Marks tur bija jāsaka? Ā. Bija jāsaka, es padodu telefonu cilvēkam, kurš... Jā, tieši tā. Es nododu telefonu tālāk cilvēkam, kurš ir aizmirsis, ka nav nekā spēcīgāk šajā pasaulē par
mīlestība. Jā, ļoti forši. Nu, tad tu man tajā otrajā daļā, tev bija divas, varbūt vēl pat bija. Nē, tikai divas. Vai ne? Jā, tad tu mani uzaicināji uz to otro, jā, uztaisīt šo video, un es uztaisīju un visu, un tu man iesēdies atmiņā uz visiem laikiem. Tas labi. Jā. Un mēs vēl starp citu vienā nesen tādā lietā piedalījāmies, bet par to mēs nevaram stāstīt vēl pagaidām šajā 1. Janvāra epizodē. Nu tā kaut kā. Nu, tu esi riktīgi forši, tev ir savs stils. Jā. Tev ir, nopietni, jā, tev ir savs stiliņš. Tu esi, un arī vizuāli tev ir savs stiliņš. Tu izcelies. Nu, tad, nu, nopietni. Viņš ēd bumbiņas no Eglis. Vēl nav ēdis. Mhm. Liekas, viņš tikko vienu apēda. To maziņo. Jā? Nopietni? Gaidi Ziemassvētku dāvanu no viņa. Ok, runāt esam citu par Ziemassvētkiem. Jā. Ko tu saņēmi Ziemassvētkos? Tā, Ziemassvētkos es pirmo reizi dzīvē saņēmu spilvenu. Jā. Lielu? Nē, bet ļoti ērts. Ļoti ērts. Kāds ortopēdiskais? Nu, viņš ir ar kaut kādām šitādām te piegaršām un niancēm, ja? Nu, es garšojos viņu neesmu fiziski, bet ir kaut kas tur iekšā viņā tāds, kas garšīgs nav parastiem liekas. Spilveniem, jā, kas garšīgs liekas. Viņš ir tāds nelīdz galam, tur zini, ir tādi dūnu, uz kuriem tu uzliec galvu un principā nu pazūdi, viņš jā. Ir tik mega mīksts. Šitas nav tāds. Viņš ir tipa mīksts, bet viņš ieņem tavu galvas formu, un tad, kad tu pacel galvu nost, viņš ieņem atpakaļ savu to iepriekšējo jā. Formu. Nu, un tāds baigi interesants kaut kāds tāds spilvens. Man uzdāvinā, jā. Viņš nav nekāds tur, ej, tu sazini, viņu vienkārši var nopirkt tikajā. Bet forši man patīk. Un vēl man uzdāvināja futbola bumbu. Jā. Nu, un vēl tur šādas tādas lietiņas. Šīs ir tās dāvanas, ko es negaidīju noteikti, ka man uzdāvinās. Tagad tev jāpatur daviņš. O, ok. Tā. Tu viņu vajag izrulēt līdzīgi kā šī, jā? Jā, uzbērsim miltiņas. Tu man nepijotēji atpakaļ, bet es pastāstīšu tāpat. Ko man uzdāvināja Ziemassvētkos? Es būtu pajautājis. Jā. Ok, pajautāt. Tūlīt. Es gribu sagaidīt tā mirkli, kad es to būtu darījis, lai ir organiski. Jā. Tagad 20 minūtes klusums. Pastāsti, ko tev uzdāvināja Ziemassvētkos? Šogad man nebija nekas tāds, ko es ļoti gribu. Nu, es gribu daudz lietas, bet tāds konkrēts, nekas viens, ko obligāti man vajadzētu, nekas tāds nebija. Un tad muffins, vienu dienu, izdomāju, ka, zini ko, Ilze, tas tos AirPods nevajag. Un viņš sagrauz manas AirPods. Faiķi. Tā man uzdāvināja AirPods. Šo pārsteidz, bet tas bija pirms no Ziemassvētkiem. Jā, un tad viņš man uzdāvināja tos jaunos AirPods. Lūdzu, uztaisam šo video komentētāko ever. Rakstiet vienalga. Vienalga ko, varbūt bezsakarīgi. Emoji kaut vai vien ieliecīt. Jā, rakstiet vispār lietas, kas nav saistītas iespējams ar šo video. Pasāstiet, ko jums uzdāvināja? Jā. Pirmkārt, un pasāstiet, ko jūs tagad vienkārši darat. Nu, vienkārši, ja mēs iedomājies, ka mēs esam jūsu draugi, un jūs vienkārši rakstat savus sajūtas. Uzrakstiet. Droši. Tā, kas man te notiek? Vai es esmu jau sabojājis visu? Vēl nē, īstenībā. Īstenībā diezgan labi, ka tu viņu uztaisīji lielāk, tāpēc, ka viņš ir šies pāri. Tagad mums vajag šito te prikolu. Man patīk lielas lietas. Tagad ir šis, jau liek šeit. Tā, ok. Man to darīt vai tu to gribi nē, darīt? Nē, tev tas jādara. Super. Jo tu viņu tā piestampāji pie tā galda nost, ka es domāju, būs krūti. Viņa tūlīt plīsīs. Ir variants, ka tu viņu saliec bumbiņā, samuģini, un mēs tam vienkārši vēlreiz mēģinām. Vēlreiz? Jā. Lūk, tā es esmu gatavotājs. Jā. Ļoti labi, bet... Sorry. Mēs parasti vēl runājam par to, kā mēs iepazināmies, kas ir ļoti atšķirīgs no jautājuma, kā es uznāju par tavu eksistenci. Kā mēs iepazināmies? Mēs iepazināmies vienā filmēšanā. Jā. Dzīvē, jā, mēs pirmo reizi satikāmies. Šī ir vispār otrā tad tikšanās, lai pareizi. No tās filmēšanas vai par mani runājot? Par tevi un no tās filmēšanas. Aha. Stāstāsti? Jā. Es tev tur pateicu, ka man ļoti nopietni? Jā, labi stāsti. Ne tagad, bišķi vēlāk. Labi. Es tev pateicu. Jā. Nopietni? Jā, man ļoti patīk tavs video ar Marku Sarību. Nu, es nezinu, varbūt tāpēc vienkārši situācija tā bija, un varbūt es nenolasīju kaut kā pareizi. No. Paldies. Tā kā vispār tāds... Tā kā es atļāvos kaut ko tādu pieminēt, tā ir svētā lieta, par Markus arī mēs šajā mājā nerunājam. Okay. Nē, tad pārprati tiešām. Bet paldies. Labi, liekam kukā pāri. Bet es cilvēkiem parasti, pat ja man ir teikts, man ir tipa uzraksti man, jā, es nerakstīšu, man ir bail. Man vienreiz bija jāraksta Jānim Krīvenam. Viņš man atstāja uz sin, kas ir ļoti wow, vai ne? Atstāju sīni. Jā,
Tev vēl nav aicinājuši spāļu bazaru? Nē. Ietu? Es biju domājis par to, vai es ietu, ja mani aicinātu, jo... Īsāk sakot, man ir ļoti liela atbildība pret cilvēkiem un saturu, ko es veidoju un ko es rādu un tā. Un es esmu apzināti izvēlējies nesadarboties tur ar alkoholu un vēl tur citādām tādām lietām. Bet es sāku domāt, tā, nu, ja, piemēram, mani uzaicinātu uz spāļu bazaru, un es nonācu pie secinājuma, ka es ietu. Jā, ja mani aicinātu. Mm-hmm. Es esmu pieaudzis cilvēks, man ir 27 gadi. 57? 27, oh. Jā. Pagad teikt 27, jā. Jā. Man liekas, 57 gadus. Ok, normāli saglabājies, Džeks. Normāli saglabājies, Džeks. Kādu kolagēnu tu lietu? Tu ietu? Man neaicināt. Sākam ar to. Nu, tāpēc, ka nu, vēl pagaidām tiktokērus neuzskata par cilvēkiem, pagaidām vēl. Bet viņi ir, es, nu, reāli dzīvi, jā, tiešām. Var lūdzu paturēt. Jā. Cik smags? Jā. Tu zini Office? Zinu. Patīk? Nē, esmu skatījies. Tagad vajadzētu kaut kā kopistiski šo pārvietot. Tā. Kā mēs griežam skur pusi? Viņš kā viņš jāliek ir vispār. Liekam, ka šķirātē. Šķirātē. Jā, jā. Tā. Ei, tu nos, cik labi sa... Uj! Ja otrreiz es tur iesi piedrot. Jūs nākuši tieši kulakajā no apakšas. Bet nekas. Nekas. Un par kam tev vajag vēl vienu grāmatu, jā? Mm-hmm. Un tad es saprotu, ka tev vajag Laurēniņa disku. Es vispār esmu ļoti slikts grāmatu lasītājs. Ļoti labi. Ļoti slikts. Tāpēc tā grāmata man būtu noderējusi. Paldies tev, kad izdomāju labāk uzdāvināt disku. Nu, tu varēsi paskatīties, nebūtu jālasa. Man, piemēram, ir divas Andra Buļa grāmatas. Izlasīji? Nu, tās ir dzejoļa grāmatas, bet izlasīju. Tad ir kaut kas tāds, ko tu neesi stāstījis. Oh, tad ir kaut kādas drāmas bijušas ar kaut kādiem citiem cilvēkiem. Drāmas? Jā, ja man liekas, ka tu esi tik ļoti tika pieklājīgs. No drāma vispār tā, ka... Nu, es mēģinu izvairīties no tā, jā. Jā. Es teikšu, ka nav. Kurš cilvēks tev ļoti nepatīk? Nav man tāda. Noteikti iedomājies par kādās, vai es to drīkstu teikt? Neteikšu. Nē, jo patiesībā mani ļoti maz lietas vispār izbesi un nepatīk. Man ir... Tas ir ļoti labi. Man ļoti, tev. Jā. Vienīgais, kas mani varbūt izbesī tādā kaut kādā, varbūt vienā atsevišķā reizē brīdī, slikts ceļš, jā, kad tu brauc un tev mašīnu visu laiku dauza. Tas man nepatīk citreiz. Sastrēgumi citreiz besī. Un sāk pēdējā laikā besīt tas, ka es kavēju. Jā. Vienmēr kavēju. Tā dziesma ir pilnīgi par mani. Pilnīgi par mani. Citi zēni. Jā, jā. Pārējais man nebesīt. Tā jaunā dziesma arī ir par tevi. Kā each yourself? Jā, tu liekas štuka. Tagad visgrūtākais viņus vajag apgriezt. Mm-hmm. Kaut kā šitā pagriezt. Ja es varu kaut kā palīdzēt, tu saki. Tu vari griezt otro pusi. Izstāst tieši tāpat kā video. Kā sagaidīja jauno gadu? Es nezinu. Vēl nesagaidīju. Ko tu darīsi jaunā gadā? Es būšu Rīgā. Bet mēs brauksim pie draugiem ciemos. Un mums ir plāns tur arī palikt. Pavisam? Mēs... Nu, līdz rītam. Jā, pagātne ir pagātne, tieši tā, rītdiena tieši ir nākotne. Tā, tieši tā. Jā, pavisam precīzi teikt. Kas ir tavs mīļākais ēdiens? Es jau noskaidroju sushi. Kas tev mīļākais ēdiens? Man ir mammas gatavotais plovs. Plovs. Un kartupeļu pankūkas. Es nemāku, reāli plovs ir kaut kas tāds, ko es ļoti dieviņu, man ļoti patīk, ļoti garšo, bet nemāku uztaisīt. Esmu mēģinājusi, viss ir failojies. Ei, tu nost, izskatās pēc saulītes, nu un pēc astoņkāja, bet daudz vairāk kājas. Es izvedīju, kāds oktopuses skatās. Jā, jā. Tur tā ideja jā. Ir tāda, ka tur tagad būtu šeit mums jāatgriež, mm-hmm. Tur attaisīs vaļā, un tad šis te ir jāņem un jādipo iekšā un tu ēd. Wow. Es līdz atgriezīšu okay. Vaļā. Oh, siers nav izkusis, mums ir problēmas. Viņa vajadzēja būt izkususam pilnībā, jā? Ja? Tad jāliek vēlreiz? Mm-hmm. Nu, liekam. Zini, ko es tev gribēju pateikt, ka tev ir afigennais humors. Jā. Oh. Yeah. Tev ir ļoti labs humors. Tiešām. Beidz. Jā. Reāli. Es tagad es nevaru beigt, bet... ok, mājās. Ok. Tā, kas jādara, jāēd, jā? Jā, es to līdz atvēršīšu. Ok. Jā, uj, wow. Iespējams, viņš jau pirms tam bija izkusis, ne? Varbūt vien šis vāciņš bija virsūtas šitais tev. Vāciņš, jā. Ok, kamēr mēs mēģinam, kāda ir tava 2023. gada apņemšanās? Man nav tādas.
Nu, ko tu gribētu? Mazāk kavēt. Mm. Jā. Jā. Ok. Ļoti labi apņemšanās. Nu, manā jaungada apņemšanās jā, kāda ir tavējā? Es gribu beidzot iemīlēt džimu, zāli un sākt beidzot ēst veselīgāk. Un es gribu justies labi nākošajā gadā. Nejūties labi? Es jūtos labāk, kad es sportoju un cenšos un ko tā, tad es jūtos labāk par sevi. Tā, es nejūtos ir. Tik nožēlojums. Tik šis ir tas. Nē, nē, ļoti labi teikts. Fiziskais ir neatņemama sastāvdaļa, lai tu justos labi arī mentāli. Mm. Un otrādāk. Ja? Jā, ja, tā ir. Kiem mēģinām? Nu, dipojam. Man patīk. Jā, man nepatīk. Šī ir tāda laba alternatīva. Iedomājies, tu eji, piemēram, ciemos pie kāda, ja? Un tev saka, nu, paķer kaut kādus snekus. Un tad vienmēr ir čipsi, kaut kādi cepumi, kaut kādi, nezinu, vīnogas, vēl kaut kas. Man liekas, ideāla alternatīva. Visi var iedipot bišķiņ. Jā. Forši paņem. Jā. Labs. Man garšo. Ā, bet te nav nekā iekšā, pareizi? Mm. Pēc to tikai. Mm. O, redzi, rekundā kārā īstais. Es paņemšu. Es glābju. Labi, ka tu nemēģināji izaicināt sevi uz, nu vēlreiz, piemēram, zilo sieru. Mm. Jo man arī negaršo. Ā, jā? Jā. Fāk, un ļoti labi. Es jau šodomājos, ka ir mājuši, tur būtu zilais siers. Mm-hmm. Un mēs tādu, cik garšīgi. Man negaršo zilais siers un olīvas. Mēģi olīvas negaršo. Man negaršo olīvas, olas, tad, nu, tā kā vienkārši ceptas vai vārītas. Ok. Un garnāls. Par tām divām lietām es diemžēl tev nepiekrītu. Mhm. Piedod. Labi. Mēģinās. Ja tev pēkšņi. Vai vispār, ja tu pieķer sevi pie domas, ka tev garšo melnā šokolāde, apsveicu, tu esi pieaudzis, vari sākt domāt par olīvēšanu. Melnā šokolāde man garšo, bet sen jau. Apsveicu. Buļiņ, tik labs, ej tu nost. Tātad, kas priekš šī visa ir vajadzīgs? Kāds skatās šo raidījumu, lai reāli uzzinātu, kā gatavot kaut ko vai? Jā, paldies par šo. Pagaidi, lai sentimentālā garšo. Daļa beigusies, tagad labi. Būs tikai hardko. Labi. Vērtēšana. Jā. Tev ir jābūt maksimāli jā. Godīgam. Jā. Neskatoties uz to, cik amazing humors man ir un cik ļoti tev šeit patīk būt. Jā. Cik ļoti muffins tev ir savaldzinājis ar savu esamību. Jā. Tev ir jāvērtē godīgi. Jā. Mēs uz 3, 2, 1 sakam kopā. No cik? Līdz cik? No 1 līdz 10. Līdz 10. Okay. 3, 2, 1. 9,5. 9,5 varēja ar komatiem? Nu, ja grib. Davai vēlreiz. Vēlreiz? Nu, nē, nevajag. Es paliekam pie tā. Es piekomentēšu, jā, ļauj man to darīt, ja drīkst. Nereāli garšīgs. Nereāli. Bet varbūt varētu būt mazliet sāļāks. Tu esi sāļuma cienītājs. Jā, man ļoti patīk. Bet tu neteici. Mēs būtu izpildinājuši sālī to visu. Ā, nu labi. Nu, ok, tad tā arī var darīt. Ok, tad 10. Ok, pierunāju. Nice. Paldies. Nenopietni, tiešām. Es šito paņemšu priekš sejas. Ņem. Paplāt, atnesīs pēc tam atpakaļ. Nu, nezinu, apsolīt nevaru. Bet labi. Es vēl suni paņemšu līdzi. Nē, suni čist, nē. Tu vari ņemt visu, ko tu šeit redzi. Izņemot suni. Izņemot jā. Suni. Bet jā, varbūt tev ir kādi any last words? Jā, paldies, ka tu paaicināji mani uz šo paldies, raidījumu. Tiešām ļoti forši, ļoti, es jau tev komplimentus arī aizkadrā turpināšu izteikt, bet pārējiem es novēlu laimīgu jauno gadu. Palieciet tādi, kādi jūs esat. Ir tāds aktieris, komiķis Jims Carreys, un viņš ir teicis, tā vēlēšanās tik pieņemtam šajā pasaulē var padarīt tevi par neredzamu. Un Ilze, man liekas, ir īsts pierādījums tam, ka ir jāiet pret sistēmu kaut kādā ziņā. Nu, vai pareizāk sakot, jāpaliek sev pašam, lai arī ko tas prasītu. Ja? Tāpēc esiet jūs paši, esiet laimīgi un tiekamies citur. Un runāt par sistēmām. Jā. Es vienreiz gulēju slimnīcā. Man bija sistēma, un man tā tanta teica, neaiztiec, bet es aiztiku, un man ātrāk tecēja. O? Nu, es gāju pret ātrāk, sistēmu. Ātrāk tiki varbūt ārā no slimnīcas. Tāpēc. Iespējams, bet pirmkārt es piekrītu visam, ko teica Laurens. Un, ko es gribētu teikt, es sākumā pateicu, bet es noteikti to padomāju, ka liels paldies, ka tu atnāci. Es ļoti to novērtēju. Un, jā, es ļoti ceru, ka jums patika šī epizode, ierakstiet komentāru, jebko. Galvenais dabūjams 100 komentāru šim video. Lūdzu. Kā teica, prusaks jauns gads, jauns fleks. Desu sapu.
Jā, tā kā paldies, ka noskatījāties un atā. Un paldies par Laura Reiniga disku. Oh, jā, jā. Reku viņš tā. Jā, es iešu. Nevis Laura Reiniga, diemžēl, bet disks. Tā. Cause I've been living life right like I could just die.